Reiz šajā digitālajā laikmetā dzīvoja trīs brāļi Siventiņi. Jaunākais brālis Nav-Navs bija pieradis publiski dalīties ar privātajiem datiem. Tādēļ Vilks viegli spēja atrast viņa nedrošo datu aizsardzības namiņu un tajā iekļūt. Vidējais brālis Mas-Mas gan bija gudrāks un zināja, ka nevajag publiski izplatīt savus privātos datus, ko viņš stingri piekodināja iegaumēt arī savam jaunākajam brālim Nav-Navam. Taču Mas-Mas bija arī mazliet naivs un vienmēr sagaidīja tikai labāko no citiem zvēriem. Tāpēc, piedaloties konkursos, reģistrējoties dažādām lojalitātes programmām un klientu kartēm, kā arī aizpildot formas internetā, viņš nepievērsa uzmanību visām neinteresantajām privātuma atrunām un nezināja to, kādi dati par viņu tiek ievākti un kā tos tālāk izmantos. Tā nu vienu dienu Vilks bija apkopojis informāciju par maz-maza interesēm, un ieradās pie viņa namdurvīm ar Siventiņu vismīļāko našķi. Mas-Mas uz brīdi bija patīkami pārsteigts. Taču ieraugot Vilku, viņš pamatīgi pārbijās, jo nezināja, ka dati, ar kuriem viņš ir dalījies, var nonākt arī citu zvēru rokās. Tālūk, Siventiņi iemācījās, ka vienmēr ir jāuzmanās un jāpārbauda, kam tu nodod savus privātos datus un kā tos tālāk izmantos. Ieskaties dvi.gov.lv un uzzini, kā pasargāt savus datus. Tavi dati – tava drošība!